Īstenojot projektus un piesaistot ziedotājus kopš 2002. Gada postoša ugunsgrēka Cesvaines pils atjaunošanā ieguldīti teju 4 miljoni eiro. Šobrīd noslēdzoties Latvijas-Krievijas pārobežu sadarbības projekta trešajai kārtai, pēc ilgāka pārtraukuma pils atkal ir vērusi durvis apmeklētājiem. Sajūta tas vislabākās, tāpēc, ka Cesvaine ir atgūst savu ievērojamāko vietu, savu turismu objektu. Ne Latvijā, ne Baltijā, ne Austrum Eiropā nav nekā līdzīga Cesvaines pilī. Tāpēc, ka arhitekti, kā zināms, arī nebija vietīgi, tie bija vācu arhitekti no Berlīnas, un nekur citur viņi nebūvēja nekādas ne pilis, ne kungu mājas, ne muižas, ne Latvijā, ne Baltijā, ne Austrum Eiropā. Tas jau vien par kaut ko liecina. Tikmēr medijos izskanēja šo ziņu par Cesvaines pili, kas atkal ver durvis apmeklētājiem pēc vērienīgas restaurācijas darbiem. Pils atjaunotāji uztver duāli, uzsverot, ka savā ziņā šāda vēsts uztverama kā viltus ziņa. Daļai nopostītā pils šo 20 gadu laikā patiešām ir atdzimusi, taču restaurācijas darbi tajā vēl ir priekšā. Maldīgi izskan informācija, ka šodien atklājam restaurēto Cesvaines pili, bet īstenībā jau ir pavisam savādāk. No restaurācijas darbiem mēs vienīgi šo redzam, kā restaurācijas darbi, pārēji un grīdu. Viss pārēji ir tādi inženiertehniski darbi. Arī šeit, šajā telpā, tie atsegumi ir un konservācija notikusi, bet restaurācija vēl tikai te nāks un lielākā daļa pils telpa ir tādā stāvoklī. Savukārt sabiedrībā rezonanci izraisījušas pils jaunās durvis, kas šķietami neiekļaujas senatnīgajā ēkā, taču tam esot savs pamatojums. Tās ir ugunsdrošas durvis, kur tās prasības ir tāds rokturs un viss. Un šis objekts jau pēc degšanas, viņš jau tādā palielinājumā tiek skatīts tieši no ugunsdrošības viedokļa. 20 gados kopumā pils atjaunošana īstenoti teju 30 projekti. Lielākais no tiem – Latvijas-Krievijas pārobežu sadarbības projekts ar 1,3 miljonu finansējumu. Projekta trešās kārtas ietveros daļā pils ierīkota centrāla apkures sistēma, nomainīta elektroinstalācija, sakārtota kanalizācijas un notekūdeņu sistēma, ierīkots pacēlājs. Mēs spēsim nodrošināt sabiedrības pieejamību cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, kas daudzās pilīs un muižās nav iespējams. Ja? Un šiem cilvēkiem tātad būs iespēja nokļūt gan pirmajā stāvā, apskatīt skaistās balles zāles, gan arī otrā stāvā piedalīties semināros. Ja? Un tieši runājot par semināriem, konferencēm, tas šis būs tas pakalpojums, ko mēs arī varēsim piedāvāt. Šīm nolūkam izbūvēts vestibils ar aprīkotu konferenču zāli un telpu pils darbiniekiem. No tā uz bēniņiem uzstādītas jaunas koka kāpnes, izgatavotas pēc senajām pils fotogrāfijām. Savukārt pils labā spārna pagrabā ir atjaunotas un pielāgotas telpas ēdināšanai. Šis ir tas veiksmīgais projekts, kur mēs ar savu līdzfinansējumu piedalāmies tikai 10%, no kuriem tāpat tie 5 ir valsts budžeta finansējums, principā 90% mums dod Eiropas naudas. Arī būvnieki bija ļoti labi, arī projekta autors Sināra Caunīte ir bijusi klāt, ir katra mazā niansa, ko viņi ir akcentējis, tas nav vienkārši ieklāts parkets, tur ir maza svītriņa ar logiem, kuri restaurāts ir katrs. Kas ir restaurējamies objekts, ir saglabāts, viņš ir restaurēts, ko nevar, tas ir izgatavots no jauna. Mēs gaidām atgriežamies rosību, kāda bija gan barona laikā, gan skolas laikā. Tādu mēs arī viņu vēlamies redzēt tagad, uz priekšu no šīs dienas. Un šajā sakarā ir jāatzīmē, ka viena no pirmajiem pils apmeklētājiem ir tieši skolēni, skolnieki, kuri šeit ir mācījušies. Tā ir atgriešanās jaunībā, jo šeit pagāja skaistākie gadi. Skaistākās balles. Nu, liekas, ka nav tās dvēseles, kas bija pirms tā ugunsgrēka tai skolai. Tā kaut kā tā aura, liekas, ka ir mainījusies. Bet nu patīkam atgriezties un visu to redzēt atdzimušu. Lēnām, bet pamatīgi pils atdzimst, pārtopot par Austrumvidzemes kultūras un mākslas centru. Turpmāk veicamie restaurācijas darbi esot sadalīti atsevišķos mazākos projektos, ar domu pili šo darbu laikā turistiem atstāt pieejamu. Uz restaurāciju pirmais rindā esot vestibila kamīns, kas ir lielākais Latvijā, savukārt visiem atlikušajiem darbiem kopā būšot nepieciešami vēl vairāki miljoni eiro. Pils taču ilgus gadus bija slēgts, un sekojot līdzi dažādām aptaujām, mēs zinām, ka pils ir vienalga bijusi iecienītākais objekts. Nu, tas ir tas pārsteidzošāk. Cilvēkiem varbūt nemaz tik ļoti neinteresē, kāda viņa būs, tad, kad viss būs gatavs. Bet interesē tas process un tas kā var saimniekot arī tādā, nu, šādos apstākļos. Prieks par to, kas ir, un atliek gaidīt
Man jau vairāk tās vēsturiskās kultūras lietas interesē, un es vēlētos, protams, ārtāk ieraudzīt lielās balles zāles plafonu. Tātad griestus atjaunots, restaurēts, tā kā tas bijis kādreiz Vulfa laikos. Bet nekas nav apstājies, kā redzams, process notiek, un prieks par to. Lai lēni, bet labi. Sandra Zariņelvis, Cāzars, RedTV.